Nunca haremos como abogados esa mi ex crossa auto nunca que trever tu otra diena que es mucho de extra ahí se das ritmo a tus dedos. Se machine gun capivela se rendeu. Tā mašīna nav liktīga metāla, es neesmu sataisījis pareizi. Storage. Super catch. Šķir. Ova. Jā, labā. Tā, spiem storage akal. Open, wow, yes. No, kas tur būs? Ova! Būt, kas tu, what the fuck? Ņemam ciet, kā var viņu paņemt? Kāds trade? Avengers! Kurš palgā? Sasūdīt! Kuro viņu Avengers palgā? Kas sikanas nav? Šito mēs teikam nost. O, sasūdīt! Iksim uz jumta. Pa kuri undo? Tieši tā. Tieši tā. Cik man viņu sveik? Tu mori enerģiju. Tūliņ mēs to Avenger uzliksim. Perfekti. Avengers, tieši tā. Ko es vēl tur dabūju? Open market. Man nav naudas. Sell. Man nav pa ko nobojot. Radar smal, radar man vajag. Smukāk. O, sasodīs, kas ir ar to kameru? Ova. Tik būs. Kas vēl man tirā? Kur mans racing wheels? Ok, open market, ko es arī dēju? Ok, man augas. Nesapratu, es pārdevu, nepārdevu. Kur viss man palika atkal? Arģeks, negribu.
Ovec viņš negrāsā pie vēl. Paint all. Ok. Battle. Battle, aiziet. Ar jums kopā bugāts. Esam iekš krosauta nukvā. Craft Trident Destroy. Aiziet meklējam pretinieku. Un sāk. Nukvā. Būdu fuk. Kur pretnieks? Kur būs svāks viņam? Mums ir sodīs. Parāk daudz viņam. Kā viņam ir tēmēt? Fuck you! Mūts! Mūts! Tam kā ar viņam ir šaut? Normāli. Ej, nos, tu ir vaks. Ej, nos, tu riteņ. Mūs. OPC. Es vispār šautu to aparātu nemāku. Labāk šitiem automātiņiem nolādāt. Labi. Vēl turās pusējā. Vēl viens pretnieks atlicis. Tā arī viņam jābūt. Vai kur ir? Uz kuru? Šādās, Viktorija, haha. Nē, gaida, nu. Nolādāju. Es to radaru ņem nostūpi kā automātu. Jo ar šito es tik nevienu nenošaušu. Labi, pamēģinās nā. Pamēģinās nošaut, bet... This contraption. Hey, look at my vehicle. Look at my vehicle, so sexy. Oh, give me your vehicle. Give me your vehicle. Give me your vehicle. Give me money. Puta que parilo. Like an eagle. You are from Russia, everyone. Oh, so so this. Oh! Just in our trouble now. So so this. I can't. I have no more boosters. Please, dog, you shaven gatavs. Ej, no, šis labs. This thing's fucking taking a beating. Two shots and done. Oh, fuck.
Okay. Fuck, yeah. Why are you laughing? Did you see how I come? Did you see how I came up the hill, dude? That was first to wet the wheels. Oh fuck. Oh shit. Kurwa. That fucking thing looks so dope, dude. That fucking car mine. Oh, so so dude. Victory, tiešta. Na, ako še raundu gajdem. Kada res neko ne davo jo? Evo. Kada je tu neko snena? Kada je te neko snena? Popit, ne vej. Kada je te neko snena? Machine gun rights. Exterminator shotgun. What the fuck? Yet. Already noobs. Okay, wait, the sub can derby now. When you ask us to melt off, damn it, we'll never stop bolt off. Oh fuck's sake, Cortana. What you want, Adam? Cortana, stop. I'm sorry, I can't do this for you right now. Check back again after future updates. Oh fuck you, Cortana. Why are you shooting me? Oh, fuck's sake. Help! Help, guys! Desmit ziņas uzvarētas nav slikti. Oh, fuck's sake. Tēč, viņš ir labs šits aprats, bet es nevienam nevaru trāpīt. Man ir kādas mazos salikt apkārt. Tas var gan šaut, gan ar tiem mazajiem, gan ar to. Jā, ko? Kudos je bro, cijena? Moju... No ja bud, no. They are not all dead. Stunks. Sūdītu vēl taisni, jāno. Kāds ar mīpsi? Kāds ar mīpsi?
out to you. Garage. Eto viš to. Lil gabalu parak trak biško. Mēs tagad darīsim, mēs iesim uz storage'u. Noņemsim to jauno radaru. Viņš nav vajadzīgs. Bult. Oba. O, sasodīts. Storage. Kurš labāks? 24-55. To arī mēs tūlīt uzkabināsim. Te nevar gar sānu viņu salikt. Nē, šitā ne. Bo, šitā. Var, ideāli. Ej, nost, vēl to es saku saprast. Vēl viens. Tur jau vien kā enerģija beigsies. Battle. Aiziet. Ar jums kopā bugats šī spēle crossout, ok, gaidam. Sistāv. Puskots tam aprāt, puskotas sataisīs. Tur arī laiku viens aizlidoja. Un tur čupā viņa lido. Kur viņa tik daudz tur? Nur vāks man. Ļaļ. Gadās. O, ritens pasiem no šā nolādē. Mums palīdz man. Jo. Sasūdīts. Šī vintas man novāc. Nolādēts. Pārējā palikuši. Kas tas tāds? Viktori, tieši tā.
Bro, they want to extend out. Simo, Paul's little sham lemon, mazamaz. 2 millimeters. Help. Cheers, man. Oh, one more. Fuck, say I'm stuck. Nice, man. Cheers, man. Cheers, Dovahkiin. Come on, man. Come on, Dovahkiin. Oh, no, not that. No, not that. Okay, uzrausim vēl vienu maču. Next level. Nē, nespēlēsim visu uzreiz garāžu. Skatīsimies, ko es dabūju par to līmeni, ka uzdevumi. Bums, ir labi, labi. Ok, ok. I'm doing well, man. Storage, ko es dabūju. One window. Šito aparātu, sorry, bet šo aparātu mēs vienkārši atradīsimies no viņa. Šildus saliksim. Ļoti labi. Saugstāk vien zemē. Okay, tā, ko vēl varam uzlikt? To Avenger. Avengers ir labs, bet ne tagad. Vēlāk.
legal. Alvin Vanderbilt, ti je šta? Ajde, prednjeg. Ajde, gajde, manim skova bogat spolis. Skatite še si krosa od nuko. Istorira. Pats, nebili tu, Kako je to njemu što ga potrinčio da nam zivam što? Ajde, kada su 3-4 sali. Tarka vieno tikai, viens tikai. Šāvēs. Oh, fuck sake. Nē. Oh, fuck sake, man. Mine death. Pa, storage. Šilos. Tu je ta kamera. Velvien, vajag velvien. Liekam cik var. Aiziet, nu ko tu būs visiem vaks. Oni trīs šaujami. Vajag enerģiju pielikt to Avengeru vispār būs. Aiziet!
Ich frage erstmal. Scheiße. Andersrum. Andersrum. Geh jetzt wieder rückwärts. Such dir das Müll zusammen, Handy liegen lassen. Wow. Ja, wow. Šis bija krosauts. Atā, tas mēs nākošais, nu ko?